Gluži kā biša šūnās mākslinieki Jaņa Rozentāla oriģināla zīmējuma uzmetumu un skices, kas kalpojušas par pamatu lielajām gleznām, ieguvušas katras savu vietu. Jaņa Rozentāla Saldus vēstures un mākslas muzejā šie oriģināli darbi glabājas jau sen. Tie izdot arī grāmatā no Saldus līdz Romai, bet vienu vietu visi oriģināli publiskai apskatei sagatavoti pirmo reizi. Ekspozīcijas māksniecisko koncepciju veidojas un realizējas mākslinieks Ģirds Baranovskis un individuālais uzņēmums Zeltābols. Jāteic, ka oriģināli darbiem radīti īpaši saudzīgi apstākļi, logi apstrādāti ar saules gaismas atstarojošu materiālu, tāpat arī žalūzijas. Vitrīnās gaismu kontrolē sensors, lai tā būtu tikai darbu aplūkošanas brīdī. Rozentāls ir novērtējis zīmējums un pats teicis, ja gleznas ir augstas savā ziņā, jo to mākslinieks ir radījis un ilgu laiku, tad zīmējums ir ekspresīvs, tas ir jūtu izpaudumā, tas ir viņa uztveres asumā radīts darbs, un līdz ar to autori ķērienu viņa skata asumu var izjust tikai caur zīmējumu. Pirms diviem gadiem, kad tika svinēta mākslinieka 150 gadu jubileja, durvis vēra ekspozīcija mākslinieka sapņu tornis, kas stāsta par Rozentāla ģimeni, laikabiedriem un gleznošanas vietām un atrodas mākslinieka darbnīcas pirmajā stāvā. Ekspozīcija Jaņa Rozentāla oriģināla darbi ir izvietota otrajā stāvā. Saldus muzejs ir paveicis ļoti vērtīgu darbu, jo to priekšstatu, ko sniedz oriģināla darbs, saskar ar oriģināla darbu, un arī šeit piedevām tik delikāti un grafikai atbilstoši izveidotā eksponējumā. Ja. Tas, man liekas, vienmēr ir patiesām mākslas mīļotājiem baudījums. Ekspozīcija Jaņa Rozentāla oriģināla darbi izveidota par godu gan mākslinieka 152. Dzimšanas dienai, gan Latvijas simtgadēji. Ieva Benefelde, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.